Бизнес-ньюс. Мы живем рядом, но живем ли мы вместе? Слышим ли мы друг друга? Хотим ли мы слышать, что происходит в латвийской культуре? Гости в студии. Дебаты, споры, анализ. В программе Дениса Ханова о латвийской культуре «Культпросвет». Здравствуйте, я Денис Ханов. Встречаемся на волнах радио «Балкон». Добрый день, уважаемые радиослушатели. В эфире вновь программа «Культпросвет». И в середине августа мы продолжаем нашу тему, связанную с актуальными событиями в Европе, я бы даже сказал, в мире, а именно дебаты в разных странах на тему расизма. Существует ли расизм в Латвии? Это вопрос, на который, в принципе, многие могут ответить положительно, но я думаю, особенно те, кто сами становятся жертвами расизма. И я должен сказать, что сегодняшняя передача является своеобразным продолжением нашей передачи в прошлом году, когда мы встречались с правозащитником, с учителем, с актером и человеком, который сам, живя долгие годы в Латвии, испытывает на себе до сих пор, на себе и на своих детях, к сожалению, последствия расизма, отношения, которые неприемлемы для человека, который уважает достоинство другого человека. Я считаю, что вне зависимости от того, какого цвета кожи человек, какого вероисповедания, культуры, принадлежности, состояния здоровья и так далее, все мы, прежде всего люди, мы равны. И то, что в наших головах существует расизм, это скорее проблема как раз тех, кто расизм проявляет по отношению к другим. Это не проблема жертв, хотя, к сожалению, именно жертвы каждый день испытывают на себе ощущение какого-то второстепенного существования. Они что-то могут не получить, им что-то может быть запрещено, кто-то может отозваться негативно, а может быть даже проявить и физическое насилие. И я думаю, что даже более важным вопросом сегодня является не то, чтобы мы попытались во время короткой программы ответить на вопрос, есть ли расизм в Латвии. Увы, я должен сказать, что это скорее не вопрос, а утверждение. Расизм в Латвии существует. Но главная цель сегодняшней беседы – рассказать о том, что то, что мы, допустим, большинство населения отрицаем, неважно в какой области, будь то расизм, будь то гомофобия, будь то права женщин и так далее, это, в принципе, позиция, которая, с одной стороны, является частью культуры, потому что во многих из нас заложено негативное отношение к другому, к неизвестному, к непонятному. И здесь мы переходим к очень важной теме. А что мы делаем для того, чтобы от этого избавиться? Потому что, в принципе, даже если мы растем и становимся взрослыми в семье или в ситуации, которая наполнена расизмом, другими фобиями, мы можем от них избавиться. Почему мы должны были бы от этого избавиться? Я думаю, ответ довольно прост. Потому что таким образом мы сохраняем свою собственную свободу. В какой-то ситуации мы можем тоже оказаться в меньшинстве. И это может произойти куда быстрее, чем мы думаем. Может произойти просто случайно. Так вот, после этого некоторой длинной интродукции хотел бы представить сегодня нашего гостя. Джордж Стил снова у нас в гостях. И так как Джордж является гражданином Латвии, долгие годы живет здесь, работает, у него здесь семья, он выучил латышский язык, и мы сегодня ведем нашу беседу на латышском языке. Sveiks. Labdien. Jā, pēc šādas garas uzrunas un ievada es esmu izstāstījis mūsu klausītājiem īsumā par tavu biogrāfiju, cik es pats to zinu. Labi. Un es uzdevu jautājumu, vai Latvija ir rasisms, un arī pateicu, ka īstenībā tas nav nemaz jautājums, tas ir apgalvojums, Latvija ir rasisms, ir. Pareizi. Un es arī minēju, ka rasisms ir, tā teikt, liecības par to, ka tiem, kas pauš rasistisko attieksmi, viņiem ir problēma. Bet problēma ir arī tāda, ka citi kļūst par šādas problēmas upuriem. Un es gribētu pavaicāt tevi, runājot par to, ka mēs īstenībā turpinām mūsu sarunu no iepriekšējais reizes. Kas ir mainījies par šo laiku tavā sadzīvē, ikdienā, ko tu novēro, kādas ir tendences? No pagājušais reizes situācija ir mainījusi nedaudz, pavisam nedaudz, bet es neteiktu, ka ir īpaši slikti, kā es teicu, nedaudz līdz ar to un arī neīpaši labi. Jaunieši tagad darbojas vairāk pret rasizmu. Un man šķiet, ka tas ir ļoti labi, jo, kā visi saka, jaunieši ir mūsu nākotnē un tā tālāk un vēl joprojām. Un
cilvēki vairāk vismaz sabiedrībā klusē. Bet sliktā ziņa ir, ka internetā, sociālos tīklos viņi darbojas vairāk, viņi runā vairāk, viņi tais komentāros vairāk rasiski. Un tas nozīmē, ka tomēr cilvēki domā, ka rasisms rimdē pamāzinās Latvijā, tā nav. Vienkārši cilvēki klusē sabiedrībā. Bet kā es minēju, kā es pateicu, tikai sabiedrībā, nevis vispār. Un tas nav brīnums. Var redzēt tagad Amerikā, piemēram. Piedodie, ka es izmantoju manu dzimteni kā piemērs, bet šis ir labs piemērs. Obama bija varā 8 gadi un uzreiz Trumps, un tagad mēs varam redzēt viss, kas notika Amerikā. Rasisms tajā augstākā līmenī, kā nav bijis kopš, es nezinu, kopš manas bērnības. Nu jā, bet mēs runājam par Latviju. Jā, tas ir plus minus, ko esmu redzējis. Bet vai tu varētu izstāstīt, es domāju, ka tas ir ļoti svarīgi, lai mēs zinātu arī varbūt piemērus, ko nozīmē pasliktinājusies situācija tieši tev? Vai tas nozīmē, ka respektīvi, ir ļoti, ļoti svarīgi uzzināt tavu ikdienu. No rīta, tu esi arī angļu valodas skolotājs, tev ir dažādi studenti, skolēni, dažādas vietas un tā tālāk. Tu esi arī aktieris un sabiedriskas darbinieks. Kā sākas tava diena un kā tava diena ienāk rasisms? Pavisam ikdienišķi. Ikdienišķi. Tagad ir drīzāk tā saucamais microaggression, es nezinu, kā pateikt to latvišu valodu. Mikro, nu, tulkojama tieša tulkojama mikroagresija vai tāda ikdiena, vai ikdienas agresija. Jā. Ko tas nozīmē vispār? Tas nozīmē, ka skatiens, un es zinu, ka cilvēki saka, pateiks, atkal George tu runāji par skatieniem, bet es atbildēšu to domu, kā es atbildēju pirms dažiem gadiem, un es vēl joprojām atbildēšu, ka cilvēks man prasa, kā es zinu, ko cilvēks domā, ka viņi man īstenībā blends. Es teicu, un es pateikšu, ka es esmu bijis tumšādājums cilvēks visu manu mūžu. Un es saprotu atšķirību starp dzinkarību un naidu. Un es labi zinu. Un izpausme tagad ir drīzāk mikroagresitātos, nevis aktuāli uzbrukums. Tad tas ir ikdieniški man. Arī reizam ir situācijas, kad cilvēki vienkārši rāda, ka viņi grib vairāk darīt vai pateikt negatīvi, bet neiet tik tālu. Un arī situācija, tomēr es teicu par jauniešiem, bet skolas un sporta laukumos, kur ir mani bērni.
arī ir tie jaunieši, kuri ir diezgan rasisti pret maniem bērniem. Jā, skolas un spēlu laukumos. Jā. Un šī tavu bērnu pieredze ir tas, ko bērni stāsta, vai tu pats to novēro? Respektīvi, kā tavi bērni tiek galā ar to? Jo tu esi pieaudzis cilvēks, jā. Tev ir virkne iespēju pretoties tam, arī emocionāli. Bet es domāju, ka bērniem taču ir sap vairāk. Jā? Ļoti, jo es domāju, ka cilvēki nevar saprast, ka mani bērni ir latvieši. Vienmēr prasīja man, kur viņi piezīmā? Vai tā? Es esmu nodzīvojis Latviju 25 gadus. Vienam bērnam ir 17, otram ir tūlīt būs 12. Viņi piezīm šeit. Viņi uzaug šeit. Viņi ir latvieši. Tomēr ārējais skatas ir savādākas. Bet iekšā viņi ir latvieši. Viņi nesa tautas tērpos un tā tālāk un vēl joprojām. Bet ir arvien grūtāk viņam jūt latviešiem. Jo viņi jūt izstumt uz malā. Psikologiski. Un tā ir liela problēma. Man jāparunā ar manu meitu gandrīz katru vakarā par kaut ko. Ko viņi redz, ko viņi dzirdēs, viņai bija pateikt. Un tas man sāp, jo tas nozīmē, ka daļa no sabiedrības mēģina izstumt vismaz viņai ārpus sabiedrību, nevis latviešu, bet Latvijas sabiedrībā. Gan latviešu, gan Latvijas sabiedrībā. Lai viņi nevar jūt vai jūties ērti savā ādā. Ko tu saki viņai, kad viņa nāk un varbūt sudzās vai pauš savas skumjas vai kaut kādu ļoti negatīvu pieredzi pa dienu? Kā tu vari viņai palīdzēt? Es vienmēr saku, es vienmēr pateicu viņiem, abiem, bet sevišķi meitai, ka viņa ir skaista, viņa ir nenormāli inteliģenta un talentīga. Cilvēki šeit ir greisidīgi. Viņi ir greisidīgi, ka viņi nav tik talentīgi, tik skaisti, tik inteliģenti un arī ar tumšā ādu. Tu zini, es varētu tev īsumā vai arī mūsu klausītājiem izstāstīt manu pieredzi Berlīnē, vai drīzāk pie Berlīnes ir pilsētiņa Potsdamā, un tur pirms dažiem mēnešiem vēl pavasarī es biju aicināts stāstīt arī par politisko izglītību, un mani uzaicināja Vācijas, tā saucam Vācijas Afrikāņu padome. Tā ir padome, kas apvieno sevi dažādu Afrikas valstu nevalstiskas organizācijas, tātad NVO. Un es nonācu tajā, teiksim, zālē, telpā, vienalga, un es tur biju vienīgais, teiksim, baltādainais cilvēks. Un tur es ļoti āsi izjūtu, cik stulps ir rasisms pēc definīcijas. Tas ir asiņains, tas ir nežēlīgs, tas ir bīstams, bet vienlaicīgi arī stulps. Un tieši šo stulbumu es kaut kā līdz šim nebija pieredzējis, jo viena lieta, ka tu runā par to intelektuāli, kāda diskusija, otra lieta, ka tu esi tur, un tev apkārt ir ārkārtīgi gaiši, skaisti cilvēki. Viņi ir,
viņi smaidā, viņi sagada no tevi stāstu, viņi tev piedāvā to, ko viņi paši ir veidojuši priekš kafijas pauzes, tur ir ārkārtīgi garšīga virtuve. Un kāds ir apsēties pie klavierēm, un tur apkārt bija ļoti daudz bērnu, un es nezinu, kā tu attiektos pret to, ko es tagad teiktu, bet tad, kad es redzēju to, man bija baismīgs, teiksim, bija baismīga kauna sajūta par to, ko viņu senčiem un viņiem, un viņu bērniem, diemžēl, nodarā mūsu, tā teikt, bailes, mūsu stulbums, mūsu nežēlība, jo šie ir burvīgi cilvēki tādi paši kā es. Nekā cita tur nav. Tādēļ rasisms ir principā viens no tādiem elkiem vai kaut kādam ēnam galvā. Ja, tā ir cilvēka problēma. Tā ir problēma, tāpēc, ka nu, tas ir cevišķi mūsdienas, kad mēs ļoti labi zinām, ka teiksim, rasismā, teiksim, teorijas ir vienkārši muļķības, ja, ka mēs visi esam no viena avota. Ja. Rasiņ vispār neeksistē. Jā, tieši tā, pareiz. Tas ir 19. Gadsimta, tā teikt, tādas atliekas. Ja, tā, un blakus šai sajūtai arī, man bija tiešām tikai kauns, bet arī bija akūti bija dzirdāms un redzams, cik šis iedziens un attieksme ir bezjēdzīgi. Ja. Bet var šausmināties vienlaicīgi ļoti, ļoti daudziem cilvēkiem, tā ir ikdienas pieredze. Tas, ko tu esi pateicis tagad par sevi un par savu meitu. Jautājums ir, vai tu redzi arī, ka daļa sabiedrības tomēr var būt savādāk, vai nosaci, cik bezcerīgi mēs esam? Labs jautājums. Jo es esmu iekšā, un es esmu bijis iekšā tik ilgi šai sabiedrībai. Es atzītu, ka ir grūti man redzēt. No malas. Bet es mēģināšu. Tomēr cilvēki domās, ka es runāju pretrunīgi. Es vienkārši stāstīju, ko es redzu, ko es esmu piedzīvojis un tā tālāk. Es domāju, ka noteikti jaunieši ir nākotnē mainīties lietas tāra sfērā. Bet problēma ir vecāka paudze. Runājot atkal par manu meitu, viņai ir draugi no visiem slāniem un tā tālāk un vēl joprojām, protams, latvieši, bet viņai arī ir jauktu latviešu draugi. Nedaudz, bet ir. Bet par dažiem no tiem vietējiem latvieši, teiksim to balti latvieši. Viņai ir draugi, ļoti labi draugi, un draugi saka manas meitas vārdu, demžēl tu nekad nāksi pie manis mana mājas. Un jautājums ir, kāpēc? Un atbilde ir, jo mani vecāki, brālis, māsa un tā tālāk, visi ir rasisti. Un jautājums ir, nu, kā tu zini, jo viņi to saka īstos vārdos. Es esmu vai mēs esam rasisti. Nevis mums nepatīk vai nu, tas labāk. Nē, bet mēs esam. Līdz ar to, ja cilvēki saka vārdos, kas viņi ir, ka Maja Angelou saka kādreiz, you have to believe a person the first time they tell you who they are. Tevi jātīts cilvēkam
pirmo reizi, kā viņš saka, kas viņš ir. Jā. Jā. Un taisnība. Taisnība. Tā. Jaunieši ir mūsu nākotnē, jo vecākas paudzes jau norakstījas sevis no situācijas. Mums drīz būs neliela pauze, pēc kuras mēs arī varbūt varētu pariet no jautājumā par tavu ikdienas pieredzi, pie varbūt tāda filozofiskāka jautājuma, kādēļ cilvēki pauš rasistisku attieksmi, it sevišķi, ja mēs zinām, ka rasisms ir noziegums, rasisms ir slikti, nu, vienkāršojam tā pavisam, ja? Un tomēr daudziem, un vienalga kura valsti, būt par tādu vai sevi tā kā postulēt ir svarīgi, ir būtiski, ja? Respektīvi, mēs varbūt ielūkotos rasisma, varbūt tai utilitārajai, ja? Kādēļ rasisms ir vajadzīgs, un es būtu ļoti pateicīgs, ja tu varētu savu kārt paust arī savu nostāju un savu pieredzi, arī kā cilvēks, kas ir iesaistīts arī skatuves mākslā, tātad aktiermeistarība, un arī kā cilvēks, kas darbojas arī, tātiek, pilsoniskajā telpā, vai ne? Tā kā atgriežamies studijā pēc burtiski dažām minūtēm un turpinām mūsu sarunu ar šodienas viesi, ar, tātiek, cilvēktiesību ekspertu, ar skolotāju, ar Latvijas pilsoni Džoržu Stīlu. Микс Ньюс. Уважаемые радиослушатели, мы снова вернулись в студию. Сейчас короткий анонс снова на русском языке. Сегодня мы встречаемся с правозащитником, с учителем, с актером, с гражданином Латвии Джорджем Стилом, который ведет свою печальную беседу с нами, с вами, уважаемые радиослушатели, о том, что такое ежедневный бытовой расизм в Латвии, потому что сегодняшняя наша дискуссия частично вливается в общую дискуссию последних месяцев о том, скажем, как часто мы, европейцы, жители других стран, можем проявлять агрессивное отношение к людям другого цвета кожи. Мы обсудили также на латышском языке, что для Джорджа удобнее, насколько глуп расизм и насколько он может быть опасен, потому что отравляет ежедневно жизнь и молодых людей, которые хотели бы быть частью латвийского общества. Tā bija tāda izkopsavilkums par mūsu raidījuma pirmo daļu, un otrai daļai es gribētu parunāt, varbūt balstoties tavā ikdienas pieredze, par to, kāpēc, ja, šis lielais jautājums kāpēc, jo mēs neesam vairāk 18. gadsimta, mēs neesam pa 19. gadsimta, paldies Dievam, mēs zinām, kā rasa ir konstrukcija, mīts, ja, mēs zinām, cik tas ir bīstami. Mēs zinām, ka tas ir aizliegts. Mēs zinām, ka tas kaita sabiedrību, tas sapinā. Un tomēr daudziem cilvēkiem pasaulē publiski atklāti seju postulēt kā rasistu ir vajadzīgi. Dažādu nozaru pētnieki to skaidro ļoti dažādi. Vēlme piederēt, bailes no tā, ka ļoti daudz, kas ir neskaidrs, plūstošs, mainīgs. Jauniešiem tas iespējams ir daļa no kaut kāda protesta pret iepriekšēju paudzi, provokāciju un tā tālāk, un varbūt brīžiem arī vienkārši zināšana trūkums par to, ar ko viņi spēlēs, ja, cik tas ir bīstami. Bet kādas ir tavas versijas? Kāpēc? Pirmkārt, es nezinu, vai, tomēr mēs esam draugi, es nezinu, vai es varu piekrīst 100%, kā cilvēki zina to. Pirmkārt, es domāju, ka lielākā daļa zin, bet ir daļa, un es domāju, ka ir diezgan palielu daļa, kur domā, ka nu un kas par to. Es esmu rasis, vai es piekrītu ar racializmu, un kas par to. Bet mana īsa atbildē ir bailes. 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 Jā, nu bailes ir ļoti stipra emocija, kuru var instrumentalizēt vai ne, arī mūsdienas, teiksim, Trumpa partijā un viņš pats un dažādas, teiksim, labi radikālas partijas arī Latvijā, jo mums tādas ir ļoti daudz. Bet bailes no kā?
un es gribēju pateikt to pašu, bailes no kā. Pirmkārt, es neesmu vēsturnieks, bet es esmu mācījis daudz par vēsturi, par tumšo daino, par vērgu vēsturi. Un sāksim ar to, ka paša sākumā cilvēki no Afrikāna izcelsmes un arī viņš vispār par tumšai dainiem cilvēkiem nebija domāti kā cilvēki vispār vai pus cilvēki. Arī Amerikas konstitūcija bija rakstīts, ka afrikāņu vērgi bija 3-5 daļas cilvēks. Jūs drīkstat pārbaudīt. Bija rakstīts konstitūcija, kā tā bija. Tad, pirmkārt, es domāju, ka ir vēl joprojām tā domā vai domāšana, ka, nu, varbūt, viņi nav tik ļoti cilvēciski. Tātad viena lieta ir pārmantots, ja? Kāds kaut kādu to ir cirkulējis, un tas cilvēki nosacīti ieņem to savā galvā kopā ar citiem, teiksim, kultūras kaut kādiem vestījumiem. Tieši tā. Labi, tieši kas tā. Vēl? Tad no tā mēs varam iet tālāk un domāt pašlaik cilvēkiem, baltiem cilvēkiem ir bailes, kā to, ko viņi izdarīja pret tumšai dainiem cilvēkiem. Ja mēs dabūsim varu, mēs darīsim to pašu pret viņiem. Tas ir stulbs. Es atvainojos, tas ir ļoti stulbs. Jo mēs varam redzēt, piemēram, Afrikā, Indijā, Un tālāk un vēl joprojām, ka tas nav bijis un nebūs. Es nezinu, kāpēc, bet pārsvarā tumšai daini cilvēki vienmēr dot baltiem cilvēkiem Es runāju lēni, jo es meklēju vārdu latviešu valodu. Varbūt svaru kaut kādu palīdzēt. Free pass. Jā, tas ir grūti latviešu valodu. Varbūt krieviski. Tas nozīmē, ka labi. Jūs izdarījāt, tas bija sāpīgi. Nosacīti piedot. Jā, neteikt, jā. Kā tā ir tāda absolūcija. Jā, teiksim, kā jā piedot, absolūcija. Jā. Labs vārds. Mēs to darām, un vienmēr mēs darījām, un jautājums ir kāpēc. Drīkst vēl vienu jautājumu, jūs, ja? Lūdzu. Tāpēc, ka man īstenībā interesē tāds fenomens kā kultūras atmiņa, un kultūras atmiņa ir saistīta ar konfliktiem, ar sāpēm, ar traumām. Vai ASV bija jebkāda 20. Gadsimta, teiksim, otrajā pusē, kāds publisks notikums vai ceremonija vai varbūt kādā tādā atzīmējuma dienā, kad šāda absolūcija vai šāda piedošana norisinātos, ne? Nav bijis nekas tāds, kas ne, to... Ne, ne. Jo tā sarunā nav bijis. Tā lieta, piemēram, Dieviņa Afrikā, tā sarunā bija. Viņam bija Truth and Reconciliation Council, un toreiz... Tāda samierināšanas padomes. Jā, un vienkārši cilvēki brauca, nu, teiksim, uz vienu ciemātu, un bija tā kā tiesa. Un tie cilvēki, kuri bija režīmā, viņi bija priekšā. Un bija tikai viens jautājums. Vai tu izdarīji to, un vai tu nožēloji to, un
vai tu palūksi piedošanu? Tas bija tas viens jautājums. Un jā, ir jā, jā un jā, tad viss ir ok. Nē, goda vārds. Es domāju, ka ļoti, ļoti rēti pēc tam, kad cilvēks gāja cietumā. Bet jā, cilvēks teica, jā, es to darīju, es nežalojumu, un es nelūdzu piedošanu. Mm-hmm. Tad cietumā. Mm-hmm. Vai kaut kādu sotu bija likt? Respektīvi, tā bija tādā simboliskā, teiksim, ceremonijā, kas varbūt noslēgtu arī šo traģisko vēsturi. Tieši tā. Mm-hmm. Bet Amerikā tā sarunā nav bijis. Tas bija sen, un tas bija toreiz, un kāpēc vēl joprojām krankjos par to, kas bijis, bet tas nav bijis tik sen, kā cilvēki domā. Mm. Respektīvi, nebija publiskas debātes par to. Nē. Un tas, ko mēs saucam par Civil Rights Movement, par šo pilsonisku, teiksim, tiesību kustību ar Martinu Luteru Kingu, tā teikt priekškalē, kā simbolisku figūru. Tas neko nav mainījies? Mainījies daudz, bet, diemžēl, darbs nebija pabeigts, un viņš bija nogalināts 68. Gadā, un tad kustība nomiera kopā viņu. Un tā traģiskā lieta, ka, diemžēl, tas darbs nebija pabeigts. Tagad es uzdotu jautājumu, kas iespējams, es nezinu, kā tu to uztversi, bet es ceru, ka tā, kā es gribētu, lai tu to uztveri. Uh-huh. Respektīvi, bieži var dzirdēt arī tādas sadzīviskas sarunas par to, kā tas, ko tu minēji, ka ir bailes no tā, kā kāds tad tur, tā teikt, atnāks un tas, kas būs pie vāras, tad atriepsies. Bet tad ir jautājums, vai tev ir zināms, vai ir arī, tā teikt, melnādai no cilvēku rasismas, vai respektīvi rasismas taču ir tāda infekcija, kura var skart jebkuru. Vai tev ir, jo brīžiem arī, tā teikt, no tā radikālās pārna argumentē, ka, nu, lūk, viņam tas un tas un tas un tas, jā, un tas, un viss vardarbīgais un skumies, kas tagad arī ir Amerika un citas valstis, un arī, teiksim, runa ir par pieminekļiem, par daudz citam lietam, tur es vienkārši sēdies vienā restorānā un dzirdēju, ka viens cilvēks jau mazliet tāds iereibis, bet viņš stāstīja savam apkārtējiem dāmām, lai viņas acim redzami pārsteigt un tam, ka, nu, lūk, ko tad viņi tur krimināli tirgoja narkotikas un tad vienu nošavā, un ko tad tagad tur viss ir sacelušies, lūk, brīvību sagribējušies, ja? To es dzirdēju. Un es, protams, mēģināju viņu urpt ar acim, cik vien varēju, bet, nu, mm-hmm. nu jā, bet tas viņiem bija vienalga. Citiem vārdiem sakot, vai šis negatīvais fenomens, kur cilvēki vērta citus pēc kaut kādas divainas konstrukcijas, vai tas pastāv arī, teiksim, melnādainājā, teiksim, diskursīvājā tādā kultūrā? Nu, protams, jo tas ir pret mums pašiem. Mums nepatīk, ka mēs dzīvojam nabagos rajonos. Mums nepatīk, ka ir dilari. Mums nepatīk, ka mūsu izglītības iespējamie mazāki. Mums nepatīk, ka pārsvarā mums ir jāstrādā trīs dārviņos, lai vienkārši izdzīvot nevis. Mums nepatīk, mēs runājam par to Amerikā. Bet jāsaprot, ka rasisms Amerikā ir ne tikai dziļi, bet sistemātiski. Respektīvi, tas ir daļa no sabiedrības struktūram, tas ietekmē izglītības kvalitāti, arī, teiksim, nodarbinātību un tā tālāk. Un tā tālāk. Tad atgriežamies varbūt atpakaļ Latvijā. Tur, mm-hmm. kur tu esi pavadījis jau 25 gadus, tev šeit ir ģimene un vairāki tādi darbi un visu, ko tu dari. Mm-hmm. Un paliekot pie jautājuma, kāpēc? No vienas puses, latviešu kultūra ilgstoši ir bijusi apspiesta, brīžiem pat aizliegta noteiktē, teiksim, apjomā un satura. Vajātā,
migranti, bēgļi un tā tālāk. Kādēļ Latvijas sabiedrība ir tik nespējīga pieņemt citādo, solidarizēties un varbūt atcerēties to, kā nu, līdzīgo attieksmi pieredzēja arī liela daļa no latviešiem, kur vien valoda vai uzvārds, teiksim, Berziņš nevis Ivanov, Ili Sidorov, jau bija pamats tam, kā varēja bloķēt karjeru, varēja neaizstāvēt disertāciju, varēja, un tā tālāk, jau, protams, drausmīgākas formas ir deportācijas un, un represijas. Kā tev šķiet, kas mums šeit traucē sasniegt to, ko palēnam ar daudzam kļūdām sasniec citas Eiropas valstis, respektīvi pieņem cilvēku. Ja, ja es tev pateikšu absolūti godīgi, atceries mums pie tas gadījums ar, ar žurnālu foto, kur es nevarēju tevi atpazīt. Jā. Es negribu šeit tagad izlīkties par tādu baltu un pukainu, un man ir savas visdažādākas, varbūt citas bailes, bet, bet kāda jēga tevi kaut kāda veida ieramēt un apzīmēt, jā? Kāda jēga ir uzlikt zīmogu? Mēs esam labi draugi, mēs attikamies nesen Terbats ielā, mēs tur sēdējam, runājam, un es redzēju burtiski ar, ar, ar pakaus, ja, kā cilvēki lūrēja uz tevi. Kāpēc? Tu ne, es domāju, ka tu nepamanīji, bet tu pamanīji. Nē, protams, ka es pamanīju. Nē. Okay. Jo es to varu pamanīt, teiksim, tā kā es esmu gejs, jā, man ir nosacīts cita, tā teikt, kaite. Jā. Un tādēļ es vienkārši to biju jūtis, un man bija arī komentāri par to Facebookā. Es biju ties komentēju par to, ka, nu, piedodiet tā Terbats ielīs, ka tas diezgan stulbi. Manuprāt, plus pie viena, es tur nejūtu somolīgi dažādas nozīmes, un minēju arī rasismu dažādas fobijas. Nu, nevar iedomāties, ka mēs tur esam tāda jauka telpa, ka tas, piemēram, ir Amsterdāma vai Berlīna, tā klāt augiem un kafejnicam tur ir spēja atzīt, tur ir, teiksim, tolerance, tur ir tur vienlīdzība, protams, tur arī ļoti daudz problēmu, nav kaut kādas tādas absolūtas zemes un, un, un tā. Bet šeit Latvijā tas viss nav atrisināts, par to netiek runāts, jā. Valdība neko nedara pēc būtības, jā. Valdība ir radikāli noskaņoti agresīvi politiķi, jā. Līdz ar to jautājums, kāpēc, vai, vai drīzāk tu redzi to kaiti sabiedrība, tu varētu piedāvāt kādu risinājumu? No kā ir jāatsakas? Kas ir jādomā savādāk? Kur ir vajadzīga pārmaiņa? Šodien tevi ļoti labi jautājumi. Man, es ceru, ka man vispār vienmēr ir labi jautājumi. Vispār tevi ir, bet nu, grūti un labi jautājumi. Atbildi būtu... Oi. Mēģinu... Atbildi... Nē. Arī atbildi. Es varu pārtulkot uz krievu. Nē. Atbildi vienkārši ir nebaidīties. Es vilcinos, jo tā atbildi nav viegla. Tā atbildi nav viegla, bet nevajag baidīties no nekā. Tas nozīmē, ka to, ko jūs domājat par tumšaidāniem cilvēkiem, par melniem cilvēkiem, par nēģeriem, arī par gejiem cilvēkiem, arī par LBGQ cilvēkiem, arī par visiem... Arī par krieviem, vai krievu valodīgiem cilvēkiem starp citu. Jā, kas ļoti abstrakts iedienis, bet labi. Jā. Vai ko jūs domājat par latvieši? Kas ir arī tā. Kas ir izceļojis? Vislabākais iediens. nav ko jūs domājat. Istenībā, tas... Viss, ko jūs domājat, negatīvi ir tikai stereotipi un tikai no bailēm. Tikai. Katrs cilvēks ir individuāls. Ir labi cilvēki, ir slikti cilvēki, un ir cilvēki, kuri ir abas puses. Es zinu, ka es esmu gan labs cilvēks, gan slikts cilvēks atkarīgs no situācijas. Es ceru, ka pasvarā esmu labs cilvēks, bet
manas ādas krāsa nenozīmē nekā. Kas ir iekšā, ir svarīgs. Un ja cilvēks nevar redzēt pāri krāsai vai valodai vai seksuālu orientācijai un tad tālāk un vēl joprojām, tad visas bailes paliks priekšā un acis būs cietas. Vienalga, vai ir vaļas vai nav vaļas, tik un tā acis būs cietas. Un varbūt beigas mums palika burtiski dažas minūtes, vai tu varētu minēt varbūt kādu praktisko projektu, ideju, kādu darbību, ko tu esi iztenojis, mēģinot varbūt atvert tas acis, jā, un pārvarēt cilvēku bailes. Jo, protams, tad, kad cilvēkam ir baile, mēs nevaram vienkārši to norakstīt un teikt, oj, fuj, nē, tā nedrīkst. Tev momentāli jāatbrīvos tam bailēm, jā. Nesanāks. Jā, bailes ir ļoti dziļas. Bailes brīžiem ir arī daļa no komforta zonas. Jā? Un tā mums ir visiem ārkārtīgi vajadzīga. Tādēļ šeit var ilgi aicināt uz varoņu darbu, bet nu, bieži bez rezultāta. Kas ir tas, ko tu varētu varbūt pateikt praktiski? Nu, ar ko var sākt? Varbūt cilvēkiem pietrūkst iedzienu? Varbūt viņi vienkārši nespēja aprakstīt? Es domāju, ka piemēram vakarā es biju viena sociālā eksperimenta, teiksim, ka cilvēki no, var teikt, visas sabiedrības kategorijām bija uzaicināti piedalīties šajā eksperimentā. Jā, pareizi eksperiments. Un bija nu, piemēram, stereotipi. Vispirms bija, mēs bijām viena pusē istabā, un mums bija jāiet uz otras puses, kad cilvēks, nu, piemēram, ja tu esi gejs, ej uz otru pusi. Un tad bija stereotipi. Un kamēr cilvēks bija tajā pusē, skatās uz otru pusē, mums bija jāskatās uz to pusē acīs. Bet vienkārši bija stereotipi. Un tad nākama grupa vai nākamais cilvēks un tā tālāk. Un tad pēc tam, es neizstāstīju pēc tam, bija intervijas ar visiem cilvēkiem, kuri bija uzaicināti. Un man šķiet, ka drīzumā būs pieejama interneta, un es tiešām ceru, ka cilvēki skatīsies, jo tas ir, kam es biju tajā eksperimenta, un es biju, nu, teiksim, tajā otrā pusē, es uzsaku domāt par tiem stereotipiem, vai patiešām es esmu tāds. Jo es jau zināju, ka cilvēki domā tādā veidā. Bet vai patiešām es esmu tāds, ko cilvēki domā par mani tikai tādēļ. Un es domāju, ka tas ir ļoti labs eksperiments. Un ja tu vari taisīt to eksperimentu ar sevi, piemēram, šis ir ļoti grūts. Iet vanas istabā vai vienalga kur un skaties spogli un saka, es esmu šitas. Un šitas ir labs un šitas ir slikts. Tas ir grūti, jo tu cīņas pats ar sevi. Un tas ir ļoti grūti. Bet tikai tāda veida tu vari atvert sevi uz iespējumu redzēt pasauli savādāk. Jā, paldies tev arī par šo aicinājumu doties un ieskatīties spoguli un sev nemelot, kas ir ļoti, ļoti sarežģīti. Un jā, mēs līdz ar to šovakar mūsu raidījumu arī esam noslēguši. Paldies tev liels par laiku, par spēkiem, arī par emocionāliem spēkiem. Un es ļoti gribētu cerēt, ka kaut kāda brīdī
daudzi citi cilvēki uz ielas tevi vienkārši nepamanīs, bet novērtēs tevi gan kā skolotāju, gan kā aktieri, gan kā dziedātāju, gan kā pilsoni. Un pamanīs kaut ko citu, to, ko viņi būs ieraudzījuši arī savā spogulī. Уважаемые радиослушатели, большое спасибо за ваше внимание. Сегодня мы на латышском языке обсуждали тему расизма и того, каким образом можно избавиться от него с правозащитником, учителем, актером, музыкантом Джорджем Стилом. Спасибо вам за внимание и до следующих встреч на следующей неделе. До свидания.